Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no pirmās Pētera vēstules, kur otrajā nodaļā, 23. pantā, apustuls raksta tā. Kad viņu, tas ir Kristu, zākāja, viņš nezākāja pretī. Ciesdams, viņš nedraudēja, bet padevīgi nodeva sevi tiesātājam pēc likuma. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev no visas sirds pateicamies, ka arī šajā svētdienas vakarā mēs drīkstam noslēgt šo dienu ar kopīgu sarunu, kurā mēs uzrunājam Tevi, kurā mēs atgādinam paši savai sirdī un savam prātam par to, ka Tu esi, ka Tu esi klātesošs, ka Tu esi pieejams, ka Tu esi tas, no kā mēs nākam, caur ko mēs dzīvojam, pateicoties kuram mēs drīkstam būt, un Tu esi arī tas lielais mērķis, kas īstenībā piešķir arī mūsu dzīvei dziļāko jēgu un saturu. Mēs pateicamies, kungs, jo tas, ka mēs varam tevi uzrunāt lūkšanā, nozīmē, ka tu esi devis mums vismaz tik daudz žēlastības, ka esam varējuši nodzīvot līdz šim mirklim. Kādiem no mums varbūt šī diena ir bijusi gaiša un priecīga, kādiem citiem ļoti grūta, sarežģīta. Un tomēr mēs šeit esam, šajā vienā punktā, šajā vienā patiesībā, ka esam no tevis nākuši un tev piederam, ka mūsu dzīve ir tavās rokās, un tu esi mūsu pamats, tu esi visa labā avots, uz ko vienīgo mēs patiesībā varam gaidīt, gan priecīgos, gan grūtos brīžos. Mīļais Dievs, mēs tev pateicamies par to, ka tu esi šajā pasaulē pieejams ikvienam un katram, kas tevi meklē. Bet šovakar mēs vēl īpaši gribam tev pateikties par to, ko šodienas lozungs mums atklāja un atgādina. Tad, kad tu biji mūsu vidū, kā viens no mums, tad nevis tu izrādījies bargs un tiesājošs, tāds, kurš nāc mums virsū ar savām prasībām, ar to, ko tu gribi no mums panākt, bet gluži otrādi. Tu mūsu vidū parādījies kā tāds, kas dāvina savu laipnību, klātbūtni, uzmanību, kā tāds, kas dziedini, kas saproti labāk par jebkuru citu cilvēku, kas esi gatavs noiet lieku, jūdzi, lai mūs atrastu, kas esi gatavs riskēt ar savu vārdu un reputāciju, lai būtu kopā ar mums, arī tad, ja esam kļūdījušies un daudz ko izdarījuši nepareizi. Tu mums atklāji to, kāda ir tava daba. Tu mums atklājies kā tāds, kas patiešām esi labestīgs, šī vārda visīstākajā, visdziļākajā nozīmē. Šajā pasaulē, kurā mēs cilvēki viens otram tik daudz kā daram pāri, pasaulē, kur ir vēl tik daudz haotisku un mums nepieņemama notikumu. Pasaulē, kurā ir vēl tik daudz vietas un laika un telpas, lai mēs varētu radoši izpausties un darīt šo pasauli par svētības un gaismas pilnāku vietu. Tu atklājies kā tāds, kas pacietīgi ar savu mīlestību mūs visus audzini un veido. Tu dod mums iespēju arī pašiem kļūt, tiešām par taviem bērniem, ne tikai vārda pēc, bet ar visu mūsu pilno apziņu. Mēs arī pateicamies, kungs, ka tu mums pats parādīji, kā rīkoties ļaunumu priekšā. Kā apustuls šodien to sacīja, uz zākāšanos neatbildēt ar zākāšanos. Nedarīt tāpat, kā dara mums, bet mācīties visā, kas notiek, saskatīt mērķi, patiesību, īstenību. Un tad pieturēties pie tā. Ļaut tai svinēt uzvaru, sacīt pēdējo vārdu. Mīļais Dievs, mēs Tev pateicamies par to. Pateicamies, ka mums vispār ir šāda iespēja no Tevis iemācīties, ka ļaunu var uzvarēt. Un to var uzvarēt nekļūstot tam līdzīgiem, bet pārvēršoties, mainoties pēc Kristus piemēra, pēc tā, kā Viņš sevi atdeva un vienlaikus cieši caur to, svinēja vislielāko uzvaru. Mēs Tevi lūdzam, kungs, šajā vakarā par mums visiem, par mūsu zemi un tautu, par visu, kas tajā notiek. Lūdzam par šo laikmetu, par cilvēci, kura tik bieži apmaldās pati sevī. Liekam Tavās rokās, kungs, arī savus mīļos,
viņu īpašajās vajadzībās mēs lūdzam pēc Tavas žēlastības un pasargāšanas, gan no slimībām, gan no cilvēku neprāta, gan no mūsu pašu kaislībām, dusmām, no visa tā, kas ir mūsu sirdī. Kungs, šajā svētajā dienā mēs lūdzam, ka Tavs darbs pie mums iet uz priekšu, ka mēs vairāk būtu kā dzirdīga auss, kā atvērta sirds, kā tādi, kuros Tava vārda sēkla var krist un nest bagātīgus augļus. Bet šai brīdī, kungs, mēs visu sevi atkal uzticam Tavās rokās. Mēs paļaujamies, ka Tu zini to, ko mēs nezinām, un Tu vari to, ko mēs nevaram. Tāpēc, lai ar mums notiek pēc Tava prāta, to lūdzam tagad un katru savas dzīves dienu. Bet pār visām lietām mēs Tevi lūdzam tā, kā Kristus mums to ir mācījis un kā Viņš mūsos turpina lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.